con Rossi. Thank you.
Pirmā pietiekamā spēlētāja,
5 команда. А центр то номеру Аукума Донашини, Алекси, Энсинша, Тилдичу, Пирма номеру, Франциск Густав, Валси, Сапир, Бек то номеру, Микс Янсон. Номер 4, Алекси Сенсинш, Пирма пиозиме. Vēs komandai 4 komandu piezīmēs. Thank you.
Rowling. Sitten Pasneri Tuorskaunissa, kannuskamankaa vuotraattia siinä. Täällä tänään yhdessä komandaamassa. Toin paksutua numero laukumaan tuotessa Nix Wiglissa, tietysti piekko numero Nix Jansson. Nikolai Koto. Yeah.
9 pasů Kristián Srbusič, bez komanda Uhotra Pěříne. Bez komanda Četra z komando Pěříne. Thank you.
Mākslinieks komandā Rodrigo Bumeistars, otrā piezīmē. Spēlētāji Maiņa Kandaus komandā 0. Numuru laukumā dodas Dāvis Kundrāts. Kristaps Kotrīs. Minūtes pārākums vēl komandai. Kristaps Gotfrīds Kandaus komandā otrā piezīmē. Kandaus komandā ir četras komandu piezīmēs. Nikolai Zotovs. Minūtes pārtraukums Kandaus komandai. Numurs 6 Kandaus komandā Arvis Savčenko, pirmā piezīmē. Niks Kvīnis. Numurs 6 Arvis Savčenko Kandaus komandā otrā piezīmē. Pirmā komandā. Ar 19. Numuru laukumā dodas Kristiāns Rūsiņš. Nikolai Zotovs. Oh!
Tā pirmais pusmaiņš prezīvs rezultāts 36-31 vadībā Lecce komandā. Yeah.
Nummer 1, Veljko komanda Rodrigo Bumeistars. Trešā piezīme. Komandas komanda Rastota nr. 8, Dāvis Čīmās.
Rozentāls, pirmā piezīme. Spēlētāji Maļovēs komandā ar 19. numuru laukumā dodas Kristians Rūsiņš, ar 4. numuru Aleksis Emsiņš. Thank you.
jaunās komandās. Vēl komandām 15 no kurām komandas Skars Jakub. Jaunās komandās. Gars Kraķis. Okay.
tai näin Veskomanda, 9. numeru Valkomand, Gržas Nikolai Zotovs, 19. Kristians Rusi. Kandos komanda, 17. numeru Riklar Skauli. Yeah.
Kahdessa Mikko Kantaus komentaa Chattota Apia Siinen. Kantaus komentaa Kettilös komentaa Apia Siinen. Nikolai Soto. Kaita myös Hakkavalle ja Kuplakaskaita on Steele Trek RTU.